Tu ko, tu kaut kad nav kaut kā sirdspēkšņi atmaigi, vai kas notika? Es kaut gan neesmu saticis. Runā ar ķēniņu tikai. Palūdzu un viss. Kaut ko tu mums neizstāstīt, gal kaut ko muģīti. Paši nezinu, ko grib. Kaut gan atstāja Ievai māju slikti. Nepateic, ka ķēniņš direktors atkal slikti. Tavs tēvs neturēja vārdu. Viņš man uzmeta, tu saproti? Uzmeta. Kuperam jāieņem Lorenca vieta. Lorenca? Kāpēc? Es viņu samierināšu ar Koganiem, ja? Viņš nebūs jumta. Un varēs mierīgi tirgot savu kontrabandu. Es te lasīju, ka 4 BMW aizdzīti. Tavs darbs? Te viss pēc tī no cietuma nevis tādēļ, lai tu nodarbotos ar Koganam muļķībām. Bet es izrādīsies tavs darbs. Es savākšu viss tavs pindels. Un izmetīšais durvīm varēs vākties no mājām. Saprati? Cik vēl ilgi dienas skaitīsim? Brīvību pēc tam uz pusēm dalīsim. Rums man cīslās, plūdīs, bet pa īstām sevi jāmeklē. Ko teica? Neko. Ja mans darbs, tad lai lasoties ārā no mājas. Smieklīgi. Kopš 16 gadiem šeit nedzīvoju. Nedzīvošu arī tagad. Par ģēli kaut ko teica? Nē. Vētrugāns, fiķiķi. Sandis atrakstīja. Ko raksta? Esam izkustējušies, gribi satikties. Atkal koordinātas atsūtīja. Jā, šoreiz precīzi adresi. Opa, kaut kas manies, progress. Davai, braucam. Baigais laiciņš, ne? Labi, ka pie tevis vismaz silti. Jā. Nu, kā iet? Normāli. Mašīnu paņēmi? Paņēmi. Nu, kur nauda? Nav naudas. Ā, arī būs, ja? Nebūs. Paga, ko? Nebūs naudas. Mani apčakarēja. Ko? Nu, nākamās es atdošu. Kādas nākamās? Tu jau paņēmi mašīnu. Zini ko, vispār es ar tevi vairāk nedarbošos. Tu iekritīsi. Ko tu tagad mūldi? Mēs sarunājam naudu vakarā. Es tev saku, ka naudas nav. Nebūs, jā? Un nebūs. Nebūs, jā? Nu, labi. Projām! Pīpūnošajies! Vai es sapratu? Tiešām te? Jā.
viņš te dara? Nezinu. Varbūt vārds savus parakstu kaņepē. Tu nopietni? Es atvainojos, mēs laikam nepareizi trāpījām. Nē, nē, viss pareizi. Ej, kur jūs ej? Mēs tūlīt pabeigsim. Jūs nākat. Nu, ko, kungi, esam vienojušies. Atliek tikai salikt parakstus. Un viens lūgums. Strādājam enerģiski. Iesniegam, atbildam prokuroriem. Trīs pakāpi tiesa. Džeki sēž zonā. Mums jāstrādā, lai ātrāk dabūtu viņš brīvībā. Super. Paldies. Pošu, paldies, paldies. Veiksmi. Čau. Kas tev notiek? Vāc advokāti. Dabūsim džeku sērā. Ričards drīz būs. Kas tie par jaunumiem, ko tu rakstīji? Ko viņi pats dzirdās? Viņi kapim? Rai, čau. Klau, mums ir problēma. Vajag satikties. Jā, davai tur. Davai. Labs kantors, ko? Sveiki, sveiki. Labi izties? Jā, paldies. 800 eiro. Te noskoties vajadzēja. Ko jūs? Tevi gaidām. Davai runā. Man viss kārtībā. Atradu cilvēku, parunājos, parakstījās. 5 štukas un sagādās mums identiskas kastes. Štukas būs? Paldies. Nu, tu mums tagad paliek tikai 3 soļi līdz mērķa sasniegšanai. Pirmais. Sataisīt kastes. Nu, to es izdarīšu. Zin, kā mēs izskatās. Sataisīšu tās lēlas. A kas hašišu vietā? Zāģu skaidas. Samaisīšu ar melnajām klijām. Tad salikšu pakās un tās pakas salikšu kastēs, ja? Vēl jautājumi? Jā, viss skaidrs. Jā, tad labi. Jebkurā gadījumā būs labāk nekā ar to tavu cementu. Vismaz degs tā kā hašam ir jādeg. Ok. Otrais solis kas? Kameras. Es sarunāju atslēgas. Mami. Trešais solis. Sargs. Mēdz staigāt pa teritoriju, mēdz sēdēt savā būdiņā. Ko viņi darīt? Iedos pa galvu, sadauzīs galvu, līķis. Labi, kaut ko izdomās. Labi. Tad jau viss atrisināts, ja? Sākušu krāmēt kastes. Jūties uzaicināts palīdzēt. Kaut vai tagad. Ir vēl viena problēma. Kāda? Pircējs. Pircējs ir? Ir pircējs. Viss kārtībā. Es ar viņu uztur kontaktu. Viņš ir labs atspējīgs. Jā, viņš tev roti ir izadlaidis 20 tonnas. Jā, te ir 1 tonna. Un kas viņš tāds ir? Tas Dāvids Gruzīns? Davai runā, ko tu klusi. Jā, un tad tu man pārlaidīsi pārbordu. Pagaidi. Es nevienu nelaidīšu pārbordam, dzirdat? Es nevienu nekad neesmu uzmētis. Dāvids? Dāvids, jā. Dāvids. Nu, tad jau viss kārtībā. Jautājums slēdz. Vēl kaut kas? Nu, viss, davai tad
ķerties pie darba. Vai kur žuku paņemiet klāt. Es varu palīdzēt. Palīdzēsi. Davai. Palīdzēt uz sakariem. Obligāti atbildiet uz visiem zvaniem. Čakarē viņš tevi? Nu tā sanāk. Kas viņš muļķis? Domā, ka mēs to tā atstāsim? Es nezinu, kas viņam ir uznācis. Atdev viņu garāžas atslēgas. Jā. Aizbraukšu viņu parunāt. Nevajag, viņš mentēm pasūdzēsies. Ko viņš var pasūdzēties? Jūs pērk zaktas mašīnas. Domā, ka loks atradis. Ko tu tur dzer? Šņabis? Tu taču nedrīkst dzert. Atdod mašīnas atslēgas. Ko? Atdod. Brauks mājās ar taksi. Savādāk sadzēries, izdomās braukāties. Labi, nestresu. Atdabūsim naudu. Samainīsim un neviens neko nepamanīs. Es naudu jau iedevu. Lorenz zina? Pagai pie šiem Lorenz. Viņš tāpat nepiekritīs, tur viss skaidrs. Kūpēr tu dari muļķības. Lorenz zina? Pagai pie šiem Lorenz. Viņš tāpat nepiekritīs, tur viss skaidrs. Kūpēr tu dari muļķības. Kādas muļķības? 9 limoni. Paši nopelnīsim un atmetīsim viņam kaut ko, lai tur opšaku. Es nezinu. Ko tu nezini? Man tas nepatīk. Kas? Tas, ka bez Lorenza. Bet nafī mums tas Lorenz. Kas viņš mums par ahrāņiku nāks palīgā? Man vajag tavus čaļus. Es mūstangus nevaru iesaistīt tādā lietā. Pavadīt. Līdz vietai. Mēs tur paši atradīsim pircē visu. Ja mēs paliekam ārpus vārtiem, tad okei. Nu, pavadīt mēs varam, bet iekšā fūrē mēs nelienam. Tad vienojušies. Jā. Tagad tikai tas ahrāņīgs. Es nezinu, ko viņu darīt. Nu, tur jādara vienkārši. Nu, jāsasien viņš, jāpaņem nauda, telefons. Nu, tā, lai izskatās pēc zādzības un tālāk, lai viņš pats ar policiju kasās. Labi. Neko labāk mēs tagad neizdomāsim. Labi, tagad tikai Jurkins pasauc viņu. Viņš teica, ka viņš bez tavas zinas neko nedarīs. Viņš zina, ko mēs ņemam? Nē. Tad labi. Nu, zini kā mazumskās. Nu, jā. Jurkins, panāk šur. Piečakarēja. Viņš vienkārši nezinu, kas es esmu. Vienu manam draugam pateica, piķa nebūs un viss. Kādam draugam? Nu, tu nezini. Nu, labs čoms. Baigi labs, ja tikai ātri nolikt pie vietas. Abas darbonis ir vēl garāžā, varam piebraukt. Būs jau mājās. Nu, kāda adrese? Nezinu. Rītā garāžā būs jāpieliek pie dziesmas. Pieliksim. Nu, kā? Mazliet padauzīsim. Kas ir? Nu, pazīstas tevi, nostīs viņu vēl. Nevaram mēs kaut kā tehniskāk? Man ir pāris idejas. Man liekas zināt precīzi kustības maršrutu. Nu, tur vienkārši pārāk daudz kameras, tam vajag dāfīgā laiku. Es tev iedošu visu informāciju. Labi. Un naudu samaksāšu, kā solī. Ko ņemsiet? Dēļus. Labi, nu. Rādat un danam. Kas tu spieks esi? Tāpēc tev no darba izmet? Nē, es vienkārši esmu ziņkārīgs. Es jau iet pie savam kamerām. Ej. Tas ir tips, nē. Nu ko? Komanda atrast. Tu pārunā ar mustangiem. Tikai Morits neņem. Uzrakstīšu savu tevi, varbūt mājās braucot vai kaut ko nopirkt. Labi, tie citi, kas tie citi ir, tu viņiem uzticies?
Jā? Naudu samaksāšu un viss. Sadedzinās fejko partiju un basta. Kurš pierādīs, ka tā nebija īstā? Viss. Lapa pāršķirta. Nekādu pierādījumu. Tu saki, ka viņš atgriezās piedzēries, ja? Smaka bija un zābaks nosviet. Viņš parasti ir kārtīgs. Kur tā garāža ir? Nu, kam tev? Nu, ko tu darīsi? Iesi runāt. Viņš taču nav bērns. Nu, ja dzerte nav labi. Ar viņu nierē. Tu runā ar viņu? Kad? Kā atnāk tā gultā iekšā? Ir nakts, kad vispār neatnāk. Strādā pa naktīm. Jā, bet nu, nopelna arī. Kas tā par garāžu, kas naktīs strādā? Vai es zinu? Es domāju, te pat pie Roberta pāris ielas tālāk. Viņas par to tur mašīnu taisīja, tev jāzina. Sveiks, Tim! O, čau! Paklau, Tu vakar esot pārnācis piedzēries. Blin, sākās. Protams, ka es nedzēju. Nemelo! Tu smirdēji! Kādā sakarā es pats ļoti labi zinu, ka es nedrīkst dzert. Sēd dušā. Viņš ir ļoti mainījies, saproti. Ļoti. Tu saproti, viņš visu laiku melo. Roberts? Es. Ēdis maini? Mainu? Nu, nomainījis? Man tagad pilns vakarā kaut kad. Sešē. Ko tu preļam? Naudu prasi. Piklaujies? Tā kā es teicu vakarā! Kas jūs debīli tieši? Au!
Vai parunā. Labi. Tikai nelas man morāli nav īstais brīdis. Tu slikti jūties? Nē. Viskārtībā. Mamma teica, ka tev ir labs darbs. Jā, un daudz. Jā. Kas tas ir par darbu? Gatavojam mašīnas pārdošanai. Ņemam no kuģiem. Remontējam. Pa naktīm arī jāstrādā, jā? A, nē, es tur pie meitenes vienkārši biju. Zin kā, aizsēdējās. Kā tev pašam? Labi, labi. Dežūras. Apsargājam kravas. Pagaidām nekā sarežģīti. Paklausies, varbūt es tev tēju uztaisīšu. Papļāpājam? A, nē, es jau nevaru. Man uz darbu jāiet. A, okay. Nu jā, nu nekas citreiz, jā. Jā. Labi. Parunājāt? Jā. Bet nu viņam jāsteidzās uz darbu. Vairāk nesanāca, bet tev taisnība ir mainījies. Es teicu. Acīs neskatās. Tā ir, kā jūs tos vainīgs. Tas tāpēc, ka atnāca piedzēries. Tu teici, ka atkal sāksies problēmas ar veselību, ka būs slimnīcas. Viņš jau pats visu ļoti labi saprot. Kā te? Labi. Es arī iešu. Piedod. Tāds. Telefons tur esi. Telefonu nav. O, te. Jā, paldies. Vītaut. Es tad tā padomāju. Tur kaut kur īrē dzīvokli, te vietas daudz. Es domāju, ka tev man patiktu, ja tu atgrieztos. Un tev? Man arī. Mēs taču esam pieauguši cilvēki. Varētu pamēģināt sākt visu no sākuma. O. Es padomāšu. Jā, es padomāšu. Padomā. Jā. Nesalūst, kā ar tiem trāpīt dvēselē. Es atkal dodos pretī savām uzvarām, lai tepat no jaunā nepadotos. Bet es izvaros teikt, vieglāk samēloties sev. Cik viegli kļuvis ir nemīlēt. Varbūt starp zvaigznēm pēdējā cerība deg, jāmeklē vēl un vēl debesīs. Ar vienu soli pienāk pārklāt. Tas varbūt sāpēs,